Spēle noslēgusies. Talsi pirmajā pusfinālā spēlē pret Ulbruku, izcīna uzvaru pēc spēles metienu 16. sērijā. Gandrīz 3 stundu garš florbola mačs, florbola spēle. Komandas spēlējušais treneris Ārtis Raitums. Pirmais Ārti jāpajautā, tik garā florbola spēlē atminies, kad es piedalījos, vai vispār esi piedalījies tik garā? Man liekas, ka nē. Baigi ieildzinājām to pasākumu. Un tā jau tā spēle sākās jau 7:30 vakarā. Bet viss ok. Uzvar kabatā, viss ok. Varbūt nedaudz par spēli, vai arī kādu komentāru, var arī varbūt sadalīt pa trešdaļām, vai arī vienkārši par visu spēles kopumu, kaut kādu savu tādu pirmo emociju, kas tagad ir vēl neko neredzot ar video un tā. Jā, parasti spēlējot un trenējot ir diezgan grūti pēc tam tādu kopsavilkumu sakarīgi pateikt, bet tā pirmais, kas nāk prātā noteikti, kad bijām gatavojušies. Teiksim, pirmais periods man ļoti patika, otrā periodā mums parasti ir nelielas problēmas un netiekam galā ar pāris situācijām. Bet jā, trešā periodā nedaudz pretinieks apgrūtināja mūsu pāris epizodēs un tika atpakaļ spēlē. Bet jā, prieks par to, ka mēs spējām pašās beigās izlīdzināt ar 6 spēlētājiem. Tas bija forši. Gribu noteikti teikt, ka mūsu vairākums labi strādāja, kaut ko arī iemetām, tā kā prieks par to. Un mūsu vārdsargam noteikti izvilkt šo garo vakaru un izcīnīt uzvaru, es domāju, tas ir ļoti svarīgi. Jā, noteikti vārdsargiem tīpaši, tas tikai pārliecību var stiprināt. Par to es pilnīgi piekrītu. Par skaitlisko vairākumu tad uzreiz arī pajautāšu. Gan jau, ka sevi gribās paslavēt, bet jums tiešām viņš tik labi šodien padevās, vai kaut kur pretinieks nebija gatavs jūsu vairākumam? Grūti teikt, kā pretinieks bija vai nebija, bet es gribu teikt, mums ir labs vairākums. Nevienmēr viņš vainagojās ar vārdu gūmiem, bet es gribu teikt, mums talants ir. Pāris spēlētāji, kas kaut ko prot izdarīt ar bumbiņu, tā kā es domāju, to bīstamību mēs varam saglabāt. Ja mēs varam iemest vārtus, ļoti forši. Jā, jums kopā no 7 gūtajiem vārtiem, tad 5 arī ir šajos ar vienu vīru pārsvaru. Viens, kā minēja, formātā 6-5, kur Adrians beigās iemet, un tad 4-4 vairākums pusfinālā. Man šķiet izcils rādītājs. Labs mājas darbs. Taisnība jau ir. Par mājas darbu jau vēl runājam. Minēja to, ka uzreiz sākumā arī teica, labi sagatavojušies esat. Kaut kur varbūt arī pretinieks pārsteidza ar kaut kādām darbībām, vai plus mīnus bija tas, kas gaidīts. Tas, ka vienmēr zina, kas gaidīts, protams, nenozīmē, ka visu var apstādināt. Es gribu teikt, ka pretinieks ir tik ļoti pašpārliecināts, vismaz tas, ko mēs esam redzējuši pēdējās spēlēs, un es domāju, ka viņi necentās ar kaut ko pārsteigt. Viņi darīja to, ko viņi darījuši, un tam mēs bijām tā kā gatavi. Ne līdz galam, bet jā, ir lietas, kur noteikti jāstrādā, bet jā, tā, ka tur kaut kāds īpašs pārsteigums nebija. Tas, ka Kovaļevskis var paskriet un Tiltiņš var sāsināt, tas laikam visiem skaidrs. Jā, jāpieskarās noteikti tad arī ir šī pēcspēļu, ja bullīšu sērijai. 16 kopā, jā, atsildās komandas spēlētāji, kamēr treneris, nevar atsildīties. Jā, pašreiz 5 spēlētāji tev pa lielam. Jo viņi pirms spēles ir skaidri. Pieci bullīšiem? Jā, vai tev viņi radās, pieņemsim, pēc 70 minūtēm, skatoties arī visu sniegumu? Cik saprotu, Niedrais laikam nevarēja izpildīt pat teorētiski? Varēja? Mēs prasījām, vai varēja, bet pieņēmām lēmumu, ka nē. Jā, tad par šiem 5, tur varbūt par to secību ne tik ļoti, bet, jo beigās izrādījās, ka tai secībai tik ilgi mēs ielikāmies, ka vairs nebija nekāds nozīmes. Bet, jā, tie 5 jau tā kā ir skaidri, jau tev ir uz spēli, pirms spēles, vai tomēr tas ir kaut kāds arī pēc tā, kā tā spēle džekiem gājusi? Jā, lai arī esam amatieru sportveids, bet šeit tad arī trenējamies. Vajadzētu. Jā, šeit tad arī treniņos pājam bullīšus un tā kā vairāk vai mazāk zinām, kas var iemest, kas varētu uzņemties to atbildību. Bet jā, kaut kad jau tā rociņa nodrabi, kaut kur kaut kas nesanāk, kā vajag. Bet vairāk vai mazāk man ir skaidrs, ir parasti pāris cilvēku, ko pēc sajūtām, ko vajadzētu ielikt tagad vai nevajadzētu likt tagad. Piemēram, Rudolfa Niedrā gadījumu šodien. Jā, viņš tad, Pols tad rītdien ir atgriežās, pareizi saprotu. Viņš ir izlaidis dislokāciju, pēc teorijas viņš var rīt spēlēt.
Es ceru, ka arī praksē. Nu, tāda pauze ieturēja, ka tas var būt man liek aizdomāties, ka viņš varētu nebūt. Nē, Rauls būs to, es teikšu. Super, tad prieks to. Bija arī no skatītājiem jautājums, braucat atpakaļ uz māju, uz Talsiem arī, teiksim tā, guļat savās mājās un atgriežaties vai kaut kur Gribi braukt līdzi? Es šoreiz ne, man arī garš vakars ir. Nē, nu, tas noteikti domā kāds par atjaunošanos vai nu, jā, nu mums tas ceļš nav tik tāls. Ja mums būtu Rūbenē vai tikko bijām Valmierā, tad būtu jādomā, ja 2 dienas pēc kārtas, tad noteikti palikt kaut kur par nakti, bet šeit tā pusotru stunda, es domāju, ir liederīgāk aizbraukt mājās un gulēt savās gultās un rītdien nedirnēt kaut kur. Bet piecelties, sagatavoties un braukt uz spēli. Nu, es nevaru arī bez viena provokatīva dabas jautājuma, noslēdzošo, tad laidīšu arī tev projām. Tas iedod papildus motivāciju, ka jūs tomēr palikāt 3. nevis 4. regulārajā, ka Ulbraka izvēlās jūs, ka jums vēl ir tās pēdējo 2 stāsts ar arēnu un zaudējumiem, vai šī ir jauna sezona, jauna sērija, jauns pusfināls, un mēs nemēģinām meklēt kaut kādu papildus motivāciju sev tajos vecajās lietās. Jā, jūs mēģināt, bet... Es mēģinu, es gribu saprast, kā jūs. Bet, es gribu teikt pavisam noteikti, un Ulbraka mums pēdējos gadus ir diezgan sāpinājusi, un īpaši finālos, un es teikšu, pēc tiem fināliem bieži vien es kaut ko dzirdēju vairāk no faniem par to, būtu sērija, tad jūs parādīt. Tagad ir sērija, visas iespējas mums parādīt. Un tā kā, vai tas ir tas, ka mēs bijām 3. un mūs tagad izvēlējās 1. Es gribu teikt, tā ir super iespēja šogad, kad ir tāda izvēle, un Ulbraka to ļoti labi izmanto. Gan pirmajā kārtā izmantoja, skatoties no savas puses, skatoties no savām iespējām. Tā kā es gribu teikt, ļoti labi. Nezinu, kāds būtu pēcgarša pēc visa čempionāta par šīm izvēlēm, bet cilvēkiem bija par ko runāt, cilvēki domāja, cilvēki aktualizēja atkal florbola lietas. Tā kā es domāju, ka ļoti labi, ka šāda iespēja tiek dota. Papildinot tevi šajā jautājumā, citi sporta veidi pat ļoti apsveic šo ideju. Lielāki sporta veidi par florbolu, kā futbolā runāja, basketbolā, hokejā, par to, ka tā prakse un tie plusi, kas var būt bieži geogrāfiski aspekti un tādi, kad ļoti laba tāda prakse, ko varētu ieviest. Labi, Arti, apsolīju, ka pēdējais jautājums, tad pēdējais parunāsimies rīt, varbūt tad nedaudz garāk, jo nebūs spēle bijusi tik gara tagad. Bet būs svētdienas vakars un tāpat būs vēlu. Vienmēr būs kāds iemesls, kāpēc jāskrien mājās arī. Paldies tev. Čau, lai izdodas rīt. Tiekamies rīt. Spēle noslēgusies. Talsi izcīna uzvaru pirmajā pusfināla spēlē pret Ulbraku. Ulbrakas galvenais treneris Andris Pīlups. Jautāšu tādu pašu jautājumu, kā jautāju arī trenerim Martim Raitumam. Vai tik garā florbola spēlē esi kādreiz līdz šim piedalījies? Gandrīz 3 stundas. Bez 7 minūtēm 3 stundas pietrūka. Ar spēles sākumu, 22 vai 23, tad bija pēdējais atvairījums. Artis vēl jaunāks bišķiņ pa mani, bet es tiešām jūtu, ka bišķi, man jau sāk vēlos vakaros miegs sāk nākt. Un tas būtu traki, ja es tur sāk džāvāties bullīšu sērijā. Laikam 3 stundās nav būts, jā. Gara izvērtās tā sērija. Un periodi ir, pārtraukumi ir garāki, viss kopā sasumējās, jā. Jā, reklāmas pauzes vēl, protams, play-offs, tas vēl palīdz to visu pavilkt garumā. Uzreiz jau laikam jājautā spēles skaitiskajā mazākumā, vai nevienādos sastāvos? Katastrofāli. 4 goli, 4-5 un vēl viens 6-5, 5-6, vēl viens 5 goli no 7. Traģiski. Pretiniekam tik labs vairākums? Vai? Labs viņiem vairākums, jā. Ir saprotams, ko viņi grib izspēlēt, un viņiem sanāk grūti nosekt visus. Katrā pozīcijā ir tāds lomu zinošs spēlētājs, un ja tu nedaudz neizsako līdzi, un, piemēram, rotācijai, kur pāriet uz otru pusi 2 spēlētāji, ir vispirms vienā pusītē, 2 uz 1 aizsargu, piemēram, jā, un tur noslēdzējs Niedrājs Raitums, kur spēja diagonāli izdot. Pēc tam samainās, ka otrā pusē aiziet 2 labie tvērieni, piemēram, viņi zina, ko gribēja man tā vismaz liekas.
Nebija uz cūceni. Vairāk, Labi izspēlēja. 4 dažādi spēlētāji, ja nemaldos, guva vārdus. Tu esi tā Jā. nepateikšu, iespējams. Jā. Man tā vismaz arī tagad ātri patinot šķiet. Pirmo reizi vadībā izvirzījāties 55. bet laikam 8. minūtē. Visu spēli bija tiedzinējos. Var teikt, ka kaut kur nesākāt arī uzreiz to spēli. Labi likās, kad abas komandas... Mēs 2 periodus bijām tā kā, es atvainojos, izdirstas jāņogas. Ir tāds teiciens. Ir tāds teiciens. Instagram klausītājiem interesanti būs. Bet man nav skaidrojums tam, kāpēc bija tāda, mēs tik mīksti bijām spēles sākumā. Nav saprotams, tas tāds katram pašam jāatbild par sevi. Un 3. periodā, tad, kad man, ir apnicis šitas viss, tajā viena lieta, kas man ir apnikus treneru darbā, ir tā, treneris ienāca ģērbtuvē, skaļāk parunāja tur un tā, un tad viss sāk notikt pēkšņi. Nu, bļāviens, varbūt, kad paši varam kaut kā saņemsties un sapurināties, vai tad man ir, trenerim ir jābūt tam purinātājam. Tā kā, jā, spēles sākumu, līdz ar slikto spēles sākumu 2 periodiem būtībā sliktiem mūsu puses. Arī tad labi, ka mēs vispār tik tuvu tikām, jāsaka tā, 3. Jā. Nav ko teikt? Nē, es aizdomājos par to, ko tu teici, un nedaudz piebilstot, ka man šķiet, ka tomēr cilvēks tā būvēts, ka viņu laikam bieži vajag padresēt. Lai arī viņš ļoti labi pats ir, cik varbūt gudrs, inteliģents un saprot, ka vajag, bet tāpat vajag to nedaudz padresēt, un tāpēc arī ir kādreiz jāsapurina. Par to trešdaļu runājot, laikam tad saprot, ka viens bija, kad bija jāsapurina, otrs arī sarotēja diezgan virknējums. Visus 3 iesaistīja 3 spēlētājus, kur nespēlēja pirmajos 2 virknējumos. Kovaļevskis aizgāja Šenberga vietā uz 1. virknējumu, Tiltiņš līdz ar to nomaina arī pozīciju. Nu, visādas rokādas. Arī diezgan standartā jāpajautā. Tas viss tā rezultāta dēļ vairāk, vai tiešām arī bija tas spēlētājiem, kur tika nosēdināt malā, tas sniegums bija tik švaks, vai vienkārši, lai būtu tas kā šeikarīts un uz tādām emocijām spiest? Gan. Gins Bikers, leģendārais, kādreiz teica, man patika. Jātais ķēzargrieziens, tas bija ķēzargrieziens, jā, lai kaut kas mainītos. Nu, vienkārši pats it kā jau Einsteins teica, kā viņš teica? Nu jā, viņš arī teica, ja tu neko nemainīsi, cerēsi uz to, ka kaut kas sāks strādāt pēkšņi, tad tas ir tā muļķīgi, jā. Ir kaut kas jāpamaina, kaut vai tie saskaitāmie vietām, stragloja, laikam tāds jauniešu teiciens, stragloja kaut kur otrā maiņa. Publiski nekritizējuši katru konkrēti, tagad cilvēku nebūs pareizi. Es jau pateicu katram, ko es domāju ģērbtuvēs, bet tas nav varbūt jāzina visai pasaulē. Bija daži spēlētāji, kuri, nezinu, vārīs sūdus vienkārši. Un jānoņem nost. Viens bija saistīts ar disciplīnu, noraidījāmies, par to bija iepriekš runāts. Stulbi diezgan dažās epizodēs. Nav grūti izkalkulēt, laikam, par kur spēlētāji. Nu, tas viens cits, kāds cits paprasījās pats īstenībā. Bet varbūt saprata, kad es biju tēmējis kaut ko uz viņu pārtraukumā. Un jūta, ka laikam varbūt nav šodien viņa diena. Tāpēc, ieliekot roli, Tilto labi tur, protams, strādāja kā labais uzbrucējs, bet 2 kopā viņi bija dubultspēks īstenībā. Un tas nes rezultātu, manuprāt. Jā, ko te var teikt? Jā, viens jautājums, kamēr atminējos, pirms tam jau biju piemirsis par šiem video atkārtojumiem un caurskatēm. Pamanīju vairākas reizes, ka pie kaut kādiem sodiem, kas ir 2 minūšu vai kas, uzreiz griezies pie spēlētāja, kuram it kā ir šis noraidījums un prasa viņam to viņa viedokli. Tā doma ir tāda, ja viņš pats pasaka, nē, es tiešām treneri izsitu tīri,
tad tu esi gatavs ņemt un skatīties, uzticoties viņam. Es ievēroju, ka tas bija gan Liepiņa gadījumā, gan arī pēc tam Milleram gāja klāt kapteinis un prasīja, kad es līdz šim tā nebija novērojis nevienai komandai, kad uzreiz tik konkrēti vēršās pie viena spēlētāja, kurš cilvēks ir vistuvāk pats, viņš saprot, vai viņš, piemēram, Matīs gadījumā, visticamāk, tur viņš pa bumbiņu tīri nospēlēja. Un tur, kur viņam iedeva 2 minūtes, manuprāt. Uz soliņa tur, kas tur Ivars kaut kas teica, ka nevarēja redzēt īsti un saprast, ja? Līdz ar to risks ir kaut pieprasīt tur to, lai caurskatu un dabūt atcelt to noraidījumu. Nepiekrīt par to 2, tiesneša lēmumam uzskatu, ka tur viņš tīri trāpīja bumbu. Tāpat arī bija epizode, kur tas bija pirmā periodā, kur Liepiņam. Renārs, viņš pēc tam dabūja noraidījumu, bet pirms tam, kur viņi iznāca tur Grīnvalds un Liepiņš, viņam no aizmuguras bija sitiens, bloķēšana. Un atkal es viņam prasīju, viņš vislabāk zina, pagāja diezgan ilgs laiks, viņi pēc tam dabūja noraidījumu, bet es viņam prasīju, pirms viņš tika aizsūtīts, vai pret tevi bija sots, jo viņš būtībā izgāja te pa vidu un no aizmuguras nobloķēja Nūju. Jā, viņš teica, bija. Ivars skatījās translācijā un nevar saskatīt īsti. Nevar redzēt tur kaut ko, es pats to nedaru. Man ir jāuzticās cilvēkiem, ko viņi saka. Es būtu prasījis, ja Ivars apstiprinātu, ka tur var redzēt to situāciju. Tāpēc es uzskatu, ka spēlētāji pat pamaz paši signalizē man, ka pret viņiem ir sots vai arī viņi ir nospēlējuši tīri. Tas ir viens, kas ir jāmācās. Ja varam nākot iekšā vairāk, tad ir viņiem jāmācās. Nevar treneris no savas skatu punkta tā tīri saprast. Labi, tas gan ir citās komandās, bet es ievēroju, ka ir spēlētāji, kur spēles laikā 5 reizes rāda treneriem šo video atkārtojumu. Jā. Tā kā citur varbūt ir laikam ļoti jāsaprot, kuram tu vari uzticēties, kuram ir vēsā galva tajā epizodē, kurš vienkārši neuzskata, ka es jau nekad neesmu vainīgs vai pret mani vienmēr ir sots. Tas par pašām spēles beigām dabujāt tieši caur šo video arī 6:4 formātu, uz sekundēm 4. Diezgan daudz, kur skatos ārzemēs līdzīgi izmanto. Viņi vispār ļoti bieži pēdējās sekundes spēlē 6:5. Pamanīju, ka jums arī šodien tāds formāts. Tur bija diezgan interesanti, gan, ka tiesneši domāju, ka jūs esat 6 laukuma spēlētāji laikā vienā. Tā tāda nianse. Bet skatos, ļoti esat pie tādām detaļām piedomājuši, un ne tikai piedomājuši, bet arī piestrādājot, ko reti kurš, manuprāt, Latvijā. Vismaz es neesmu novērojis. Varbūt runā un dara. Tas ir tieši varbūt tavs pirks, vai tu vairāk Ivars uztic, vai paši iekšēnē izrunājāt, jo ir tās detaļas mazās, kuras nemaz tik bieži varbūt var negadīties, bet jums var redzēt, ka uzreiz viņas ir atrunātas un izdomātas un nav panikas, hausa un viss ir skaidrs. Kur ir tas laiks patiesībā to visu atrast, ja vēl ir vairākums, mazākums vienādi sastāvi jātrenē, kur vēl tādām visām mazajām detaļām ir vietas? Tas nav baigi trenēts. Piemēram, es teikšu, mūsu vājais punkts ir jebkādas standarta situācijas. Mēs to vispār praktiski netrenējam. To, diemžēl. Es uzskatu, ka Reinis Rudzītis labākais. Reinis labākais. Es uzskatu tā, ka tā ir netik liela. Tas var kādreiz atnest uzvaru kaut kādas kombinācijas standarta situācijā. Tas laikam ir tāds būtisks salmiņš komandām, kuras, varbūt nav favorīti. Jā. Ne no pirmā numura spēlējušiem. Jā. Un tad viņiem jāizmanto katrs varbūt tāda iespēja sagatavoti mājasdarbi visā, arī standarta situācijās. Un tāpēc, tad, kad mums tāds moments pienāk, mums būtībā ir tāda improvizācija, kā tad mēs izspēlēsim. Nav sagatavis, tas ir... Akmeņlauks juniors. Tas ir, dēls Tomam. Te ekrānā neredz iesvīdis, labi, tur ir dzenā bumiņa. Bet par to pašu prasīšanu, zini, Kaspar, es to sāku darīt vairāk kā pirms 10 gadiem, kad Šveicē biju. Es apmēram tajā laikā lasījos visādas stats gīku par hokeju, jo tur ir daudz dziļāk izpētīts. Un tur bija, pieņemsim, tāds pateikts, tāds
izrēķināts, respektīvi, ja tev ir uzbrukuma zonā iemetiens, tad fiziski nav iespējams pie tāda un tāda laika vairs paspēt pārmest pāri un iegūt vārdus. Tad obligāti ir jāņem nost, vai tas ir jebkādā gadījumā jāņem nost. Un tas man aizveda tālāk pie regulāri jau tad, kad ir, to domāju, ka daudzi jau ir ievērojuši man, kad ir tāda situācija, ja ir palikuši tur 3 līdz 5 sekundes un mums ir bumba, izspēle kaut kur, Pretnieku un ja laukuma pusē. vajadzīgs rezultāts, piemēram, ja kaut ko tur, tad bieži vien mēs ņemam nost. Un šeit bija tāda iespēja vēl, ka es paprasīju to vāru, un mēs dabūjām noraidījumu pat, ja. 6-4, jā. Un 6-4 mīnus, ka mēs sūdīgi izspēlējām to standarta situāciju. Ja, tur vajadzēja izspiest 3 reizes, iemetām blokā. Vai arī Bērkmans 3 reizes nobloķēja? Jā, labi, bloķētāji, tā ir prasme. Jā, tā kā labi, tur ieguvām no tā viena momentiņa pašās beigās, un tas būtu fantastiko, ja mēs tur iemestu 6-4, grūti aizsargāties un vajadzētu brīvam metienam atrast, bet jā, mēs kaut kā nospēlējam nepārāk labi tajā situācijā. Tāds stāsts par to vārdsargu ņemšanu nost. Jā, pretnieks ar kaut ko pārsteidz šīs dienas spēlē? Varbūt, ja tu negribi varbūt atklāt, kaut gan tu parasti un atklāti, bet tad vari vienkārši pateikt jāpārsteidz, un tad arī neiedzīnāties. Viņi spēlēja citādāk, es gribu pateikt, tagad neatceros, kurai komandai līdzīgāk. Tai pašai Lielvārdei, es īstenībā domāju, izliekot diezgan augstu priekšējo spēlētāju, ja, ko Tals iepriekš bija tā izteiktāk spēlējuši 1-2-2, teiksim tādu, kur viņu tie malēji uzbrucēji tur staigā uz augšu leju, bet šoreiz bija tāds viens izteikts priekšējais, tad tāda vairāk 2-2-1 sistēma. Jā, tu no aizsardzības runā, jā, lai kāds saprot. Tā ir pareizi kā futbolā, jā, kāpēc tur citādāk būtu jāgriež, jājauc galvas, vai ne? Es saku 2-2-1, tas ir viens priekšējais. Jā, viņi spēlē citādāk, un tas, protams, ka vienmēr rada. Pārsteiguma moments ir ļoti svarīgs katrā play-off spēlē, un ar katru nākamo spēli tev atrast būs arvien grūtāk, jo iepazīst komandas vienu otru ļoti labi. Tāpēc, jā, tādā ziņā viņi tā kā mūsu procesoru apgrūtināja tagad, jo nebijām domājuši, ka viņi spēlēs šādu. Tavs audzētnis vēl pērnajā sezonā, Rudolfs Vilmans, viņš arī diezgan parasti aktīvi iesaistās un klausās. Arī jautā, vai šī pauze nav nākus par sliktu spēlētājiem, nedēļa brīva. Ja mēs laikam salīdzinām to pret Talsiem, kuriem vēl bija spēles. Baigi grūti izmērām. Šitas ir tāds jautājums, zini, ja tu uzvarētu, tad teiktu, nē, bija forši, mēs bijām atpūtušies un viss bija labi. Tagad zaudējām un nevarējām iet ritmā un šitās visas lietas. Tas tāds neizmērāms, tāpēc tā ir tāda tikai filosofēšana, Rudolf. Manuprāt, būt atpūtušamies ir labi un sadaktarētam un bez traumām, tāpēc lielākai pauzītei varbūt, manuprāt, ir augstāka vērtība. Bet, jā, es teiktu, ka mēs, esot atpūtušies, bijām mīkstāki kā Talsi, kuriem bija mazāks atpūtas laiks. Jā, jāpieķerās tad arī noslēdzošajai daļai, kas tad ir šie pēcspēles metieni, kuri beigās bija diezgan gara šī pēdējā daļa. Tev jau pirms spēles bija skaidrs piecinieks. Apmēram. Jā, es citreiz paskatos arī spēlē, kā kāds spēlētājs performē. Piemēram, Matīs Millers parasti ir viens no 5 kandidātiem, bet šajā spēlē viņš trešo periodu nespēlēja un nebija, kā saka, šajā spēlē nebija savā ādā. Un ko tad es tagad būtu nosaucis 5 pirms spēles, un tad tāpat būtu jāmaina. Ja? Tāpēc tas tāds... es domāju, pie sevis nosaukts vismaz. Akmenī tāds. Pie sevis galvā ir nosaukts. Tie būs Tilto,
Kristers Leksis ir labs parasti. Un Rolis parasti ir labs, bet es domāju, ka Rolis paliks tikai labāks. Un prieks, ka viņš atgriezās un izskatās. Viņam pietrūk tagad tas spēles ritms. To Rudolfs varbūt var saprast. Tā kā tie būlīši, man nebija skaidrs, kāpēc dažbrīd mēs to, ja ir saprotams vārdsargs, kā viņš, kā pasaka, Kā viņš darbojas? sēž, tad svarīgs ir tās lietas, ka viņu vajag iešūpot un nedaudz uz vienu pusi, un tad iet, bet dažbrīd mēs diezgan tā kā primitīvi, bez grūtībām viņam, tādām bez, kā viņš krīt uz vienu pusi, tā viņš arī nokrīt un atvair, tādu, labi, tās ir nianses. Es jau neesmu laikam baigais tas būlīšu meistars nekad bijis savā, kurš baigi tagad varētu mācīt, bet es uzskatu, atkal tur, bija šitie statu gīki bija izpētījuši, ka visefektīvākais ir maksimums 1 vai 2 mājiņkustības, un tad ir jāmet, ja? Bet mums dažbrīd pat nav tās mājiņkustības vispār. Tā kā vārdsargam nav sarežģīti kā pārvietoties. Tā es uzskatu. Rītdienā jau ir varbūt skaidrs, kurš varētu vārtos stāvēt, jo Robertam vai vispār apmierināts ar vārdsargu spēli? Jo tu pat pēc sausās vienreiz teici, ka īsti līdz galam neesi apmierināts ar viņu spēli. Tas bija otrā periodā. Jāapskatās video. Roberts iet mājās. Tāpēc arī jautāju. Jāpaskatās video. Tur kaut kāds vai tur rikošets bija, vai kas tur kaut kāds bija, kaut kādu golu nevar saprast, kur viņš varēja nospēlēt labāk. Nebija tā labākā spēle Robertam šodien. Bet rīts būs gudrāks par vakaru. Tas lēmums būs no rīta. Lielāks procents ir, ka Roberts arī rītdien stāvēs. It īpaši pēc tik gara vakara. Komentāros nav varbūt tik daudz jautājumi, cik ir vairāk kādi komentāri, pieņemsim, par tiesnešiem. Es nezinu, es lielu brāķi nesaskatīju, es neprasīšu noteikti. Es gan. Tu saskatīji, jā? Piedodiet Aivaru un Mārtiņu. Šajās tagad ceturtdaļu finālā, kur šie čaļi kungi tiesāja, mums visas spēles bija šausmīgi grūtas un knapi tur izrāpojām. Daudz, kur es nesapratu. Ļoti līdzīgas. Tiksim, tiesnesis saka, es viņam jautāju, kāpēc šeit nebija, piemēram, noraidījums, ja tur bija manā skatījumā tā kā ļoti līdzīgās epizodēs. Ja? Un viņš man atbild, nesalīdzina divas epizodes, runājam tikai par vienu. Bet tā saucās tā konsekvence, kas ir tiesnešiem ļoti svarīga. Ja tu, kur te bija, kur iedeva mums tas bija laikam Grīnvaldam, no 0 leņķi jau gandrīz, Ragovskis, kur lauzās uz vārtu priekšu. Viņš trāpīja, netrāpīja bumbiņu, bija sidiens pa nūju. Un ļoti līdzīga situācija tāda pat, tā kā man likās ļoti līdzīga bija tajā galā, kur tu maz iespējas gūt vārtus un iedot tikai sodu. Ja, piemēram, līdz ar to tas tāds uzvalk bišķiņ, tā kā katrs noraidījums šajā spēlē ir baigā vērtībā. To mēs redzējām pēc realizācijas, jo tikai pats pirmais spēles vairākums, kas bija jums, nebija realizēts, pēc tam arī jūs savējās abas iespējas izmantojāt, un tāls arī 4 no 4. Kāds arī prasa, kā tad sauca to Japāņu grāmatu, no kuras radiet iedvesmu pagājušā gada playoffiem? Rols tur bija bišķiņ nepareizi pateicis, tā nebija Japāņi, tā bija ķīnieši. Jā, tā ir ļoti sena. 2000 gadu uzrakstīta grāmata, bet ļoti, ļoti interesanti. Iesaku visiem, kam patīk kaut ko palasīt. Tā saucās Kara māksla. Viņa arī latviešu valodā ir tulkota un nopērkama. Viņa nav kā klasisks kaut kāds tur. Tā būtībā ir tā kā dokumentāla filma vai tāds, cilvēks apraksta
kara gudrības, cīnīšanās, viltības, kuras ir, baigi interesanti. Tiešām smēlos daudz iedvesmas no tās. Un, tas ir tās Suņdzī ir rakstnieks, laikam, un kara māksla saucās. Jā, tā kā jau vēls, tad laikam noslēdzošais. Tāds arī Artim bija salīdzinoši proaktīvs, bet šitais nāk no skatītāju vidus. Tad jautājums, vai treneris Pīlups pats uzņems atbildību par šo spēli? Kā par zaudējumu? Bet, protams, es gaidīju šito jautājumu sakarā ar to izvēli. Ja? Tā ir mana izvēle, un es uzņemos pilnīgi atbildību. Es gribēju pateikt jau kaut kur iepriekš to te publiski. Ja? Variet droši man zvanīt, rakstīt vai sūdzēties, kāpēc tā un kas par vājprātu. Bet man izbrīna īstenībā, vai tas ir tik liels šoks. Es uzskatu, ka šīs 4 komandas, kas ir palikušas, ir ļoti līdzīgas. Katra ir citādāk, dažādāk. Bet viņas ir ļoti līdzīgas, un katru var uzvarēt katru. Tur ir nianses spēlēs. Tas, ka bija, piemēram, ja tur ir par to izvēle, tas ir domāts, piemēram, par to atbildību. Tas, laikam, tieši konkrēti bija par šo spēli. Par šo spēli, šīs spēles zaudējumu. Tas jau vienmēr uzvar komandu, zaudē treneri, zin kā tipiskais teiciens. Protams, uzņemos atbildību. Ainīgs. Neaizved komandu līdz uzvarē. Un par to grāmatu es laikam iesaku, lai Ulbruka savos sociālos tīklos, man liekas, ka nopublicēja. Te pēkšņi tik daudz jautājumu, un tur visiem tik ļoti interesē. Nopietni. Pavisam nopietni, jā, tā kā. Es nezinu, vai tas būs labi klubu mājaslapā publicēt, bet... Instagram storijās tā bija domājis. Nopublicēt kaut kā, kur tur linku vai kā to grāmatu sauc precīzi. Var kāds, ja tiešām interesē, gan jau, ka nav tik daudz lasītāju mūsdienās. 3 jautā pašreiz cilvēki. Var uzrakstīt man, vai arī uzrakstīt kontam ziņu, un es aizsūtīšu, man arī pieeja kontam, es aizsūtīšu bildi ar tā grāmatas vai visi izlieks, ka ļoti interesē, nevar zināt. Jā. Labi, treneri, garš vakars, vēl mums ir rītdien vispriekšā, un rīt varētu ātrāk beigt spēli, un tad varētu ilgāk parunāt, un tad jau būs noslēgts. Paldies pretiniekiem un arī līdzutējiem, kas bija atbraukuši tā gluži, ka pārpildīts un vietas nebija. Tā kā brauciet rītdien arī klātienē skatīties. Man liekas, šeit florbols ir tāds sporta veids, kuru grūti ir parādīt interesanti televīzijā, klātienē ir pavisam cits kaifs. Tā kā brauciet noteikti uz Ulbruku un izbaudiet florbolu. Jā, pilnīgi piekrītu, ka TV ir pavisam citādāk, cits šarms ir klātienē smeķis. Labi, paldies, visu labu. Paldies.